Sveiki! Šis video būs par piecām latviešu hip-hop dziesmām, kuras saņēmušas labu skatītāju atzinību YouTube. Jāpiebilst, ka viena izvēlētā dziesma gan YouTube nav atrodama, tomēr vēlējos pastāstīt arī par to. Gan jau lielākā daļa latviešu hip-hop cienītāji šīs dziesmas noteikti būs dzirdējuši, tomēr šajā video es sniegšu dziļāku ieskatu tajās, kā arī analizēšu izvēlētās kompozīcijas, vienlaicīgi mēģinot izskaidrot šo dziesmu vēstījumu pēc manām domām, kā arī novērtēt dziesmu izpildījumu. Šī dziesma radās laikā, kad internetā parādījās kritika Reika virzienā saistībā ar skaņdarbiem projektā Olas. Viņš izveidoja jaunu YouTube kanālu un publicēja šo dziesmu ar klipu kā pirmo video šajā kanālā. Laiks atgriezties atpakaļ, kā tas viss bija. Es nekur nepasūtu, es gatavojos šim brīdim. Kad neviens tev netic, ir grūti noticēt sev, bet kad tu notic tik ļoti, ka viskas nodirs tevi. Runājot par pašu dziesmu, teksta pamatdoma ir balstīta uz reālām izjūtām un pārdomām, kur iespaidā Reiks radīja šo dziesmu. Proti, tā daļēji ir kā atbilde heiteriem, kuri komentāros veltīja asu kritiku viņa sadarbībai ar Žani projektā Olas, uzskatot to, ka viņš ir attālinājies no īstā hip-hopa. Taču ar šo dziesmu Reiks parādīja to, ka viņš joprojām ir spējīgs radīt nopietnus skaņdarbus, kā arī to, ka mērtiecīgi cenšas uzlabot savas prasmes repā. Turpretī, piedziedājumā viņš atbild nīdējiem, ka viņš neskatoties uz kritiku, darīs tā, kā uzskata par vajadzīgu, nevis pakļausies kritikai un izmainīs savu nostāju. Dziesmā viņš runā par to, ka cenšas pilnveidot sevi gan liriski, gan arī dzīvē, akcentējot to ar dažādiem pančiem, piemēram. Dzird visi, kam es mainos, visi, kas mani šķiro, es laikā tik daudz, jo gribu iemācīties lidot. Lēkāšana šajā gadījumā nozīmē tiekšanās uz kaut ko augstāku, savukārt lidošana, būšana virsotnē. Šajā dziesmā autors arī klausītājiem sniedz filozofisks pārdomas par to, ka cenšas izprast savu iekšējo es, tādējādi liekot saprast, ka vēl ir sevis meklējumos. Nauda ir apmāns, ieskatīties acīs savam dziļākajam es, saprast savu uzdevumu, kāpēc esmu te. Tas varētu izskaidrot arī eksperimentu ar projektu Olas, kas iespējams bija kā starposms, kuram mūziķim vajadzēja iziet cauri. Runājot par pašu rīmu sistēmu, jāsacina, ka tā ir rūpīgi apstrādāta. Ritmiskais zīmējums tiek mainīts ik pēc četrām rindām, starp kurām nereti parādās arī panči, jeb mākslinieciski izteiksmes līdzekļi. Netiek norīts atskaņu galotnes, kas ļauj klausītājiem saprast katru vārdu. Pārējiem uz nākošo. Tātad, numur 2, Edavārdi. Viss ir sarežģīti. Es gribu īsti plīst, es gribu krist mazāk. Bet zini, kā ir manuprāt. Viss ir nepareiz, nepareiz, nepareiz. Viss ir nepareiz, nepareiz, nepareiz. Tā ir dziesma no Edavārdi jaunākā albuma, Īstas acis. Tā ir vispopulārākā dziesma šajā albumā. Jāpiemin, ka reti, kad dziesma bez klipa sasniedz tik lielu skatītāju daudzumu. Kopējos vilcienos izskaidroju to, par ko ir šī dziesma, jāsaka, ka dziesma ir par problēmu situācijām, ar ko cilvēks saskaras savās ikdienas gaitās un ne tikai. Šādu situāciju attēlošanai reperis tekstā iejūtas dažādās situācijās no savas ikdienas. Tomēr šīs sarežģītās ikdienas situācijas, kas reizēm liek panervuzēt, gala rezultātā noved pie pozitīva iznākuma. Tās atspoguļojas dziesmas piedziedājuma pēdējā rindā. Proti, kopsaucējs ir tāds, ka ikdienā ir jāsaskaras ar maziem šķēršļiem, bez kuriem nevar iztikt ceļā uz kaut kādu veidu panākumu. Tomēr autors tekstā pavēst arī par dziļākām problēmām, kā piemēram atkarība, konkrēta atkarība no smēķēšanas. Neviens līdzeklis man nelīdzēja, kaut gan gribu atmest, gan kad pīpēju, gan tad, kad nepīpēju. Ar tēlaini mākslinieciskiem līdzekļiem, konkrēti ar salīdzinājumiem, reperis parāda to, ka vēlas atmest, bet nespēj disciplinēt sevi, uzskatot to par vāju raksturu iezīmi. Tālāk autors uz brīdi ieiet tādā kā iekšējā konfliktā ar sevi, runājot par savu darba vietu un pārmaiņām, kas varēja sekot, bet nesekoja, secinot. Tā kā maks, bet ko man darīt? Karot un trīt ragus?
mans CV nav labots jau 3 gadus. Tomēr gala rezultātā tiek secināts, ka šī problēma ir tikai viņa galvā, ka varbūt viņš iet pareizajā virzienā un ierasto kārtību nav jēgas izmainīt. Kaut gan bieži rodas vēlme pēc tā, jo viss vienmēr liekas nepareizs, bet beigās viss tāpat būs ok, citējot piedziedājumu. Šo dziesmu varētu nosaukt par motivējošu, gan motivējot tikt pāri ikdienas raizēm, gan arī aizdomāties par atkarībām, ka tās jācenšas uzveikt, pat ja mēģinājumi ir neveiksmīgi. Šī teksta izpildījums var mierīgi cīnīties par titulu kā vienu no latviešu tehniskākajām dziesmām, jo viņš tekstu sarakstīs tā, ka to nodziedot, viņš vienmēr pieturās pie unikāla 4-rindu vai pat 8-rindu ritmiskā zīmējuma, kas tiek mainīts ik pēc katra panta. Tādām lirikām ir jāpārdomā katrs vārds, lai tas saskanētu, jo šādā līmenī sarīmēt schēmas reti kad dzirdējis no kāda cita latviešu repera. Bet tusiņā būs tauta citādu skatījumu. Es nopirku paciņu vienu visādam gadījumam, lai nav jāstrēdīt tā kā sliktākam radījumam. Kopības sajūta liek justies siltākā adījuma. Dziesma numur 3 – Singapūra satīns – flekskursija. Tas ir New School žanrs. Singapūra satīns ir projekts, kas veido rap kompozīcijas, balstoties uz humoru un štatu reperu parodēšanu. Pisam flekskursijā. Autobusā aizmugurē visa banda džonu dzēra, kurī kāšu skata krēslus bonītī ar kolu dzēra. Bieži par pamatu ņemot kādu ASV swag rapper dziesmu un tā beatu. Jāpiebilst, ka šo dziesmu iekļauju kā kontrastu. Nosaukums pats par sevi apraksta, par ko būs dziesma. Par ekskursiju, kur gan ir diezgan netipiska, jo ir flekskursija. Vārds flex amerikāņu žargonā nozīmē izrādīties ar vērtīgām lietām vai blatot, jeb flexot. Tiesa gan, nekāda izrādīšanā dziesmas tekstā nav manāma. Varbūt tikai runājot par klipu un netipiskiem apģērbiem. Ja nu vienīgi šī rinda. Visam mēs uz pilsdrupām, tad ezeru, tad rundāli. Agrāk učeni, visam mani, tagad bišu učeni. Tomēr šo it kā parasto ekskursiju, kurā aizmugurē visa banda džonu dzērku, tiek pavadīta ar Džona un Bonīšu dzeršanu autobusa aizmugurē. Kaut gan tas ekskursijās nav nekas neparasts, tomēr šis gan. Zaļā pietura? O, beidzot varēs visi uzkurīt, ja kādam nava krapālis pie šofera var samuķīt. Jā, tiešām saudabīgs autobusu šoferis. Interesanti. Ko vēl var saprast no šīs dziesmas teksta? To, ka šajā flekskursijā ir arī sava hierarhija autobusā. Tiem, kam sejā pumpas metas, tiesies stuvāk šoferiem. Tiem, kas mēķis pīpēt mācās, sēž uz Džona koferiem. Tātad noģīši sēž kārtīgi, autobus pirmajās rindās, bet skarbie čaļa ar meičām sēž autobusa aizmugurē, tin joints un buha. Jā, ar sižetu aptuveni būsim tikuši galā. Tagad par tekstu uzbūvi. Noklausoties šo treku, radās tāda sajūta, ka čaļa vienā vakarā satikās studijā, iekapāja un pa to pašu vienu nakti sarakstīja tekstus un iemučīja visu uz mikrofonu. Pie nopietnākiem skaņdarbiem, rakstot rap liriku, ir jāpavada no apmēram nedēļa, pakāpeniski pielabojot rindas, lai tās labāk iekļautos ritmiskajā zīmējumā. Taču šajā gadījumā visas nepilnības nosedz efekti un modernā dziesmas apstrāde, kā tas notiek ASV ar mumble rap, kas tā iedod modernu fīlu un šarmu. Dziesma numur 4 – Skutelis – Krauklis parkā. Šī dziesma ir vienīgā, kur nav atrodama YouTube, taču liekas, ka agrāk tā tur bija, jo atceros to visspilgtāk no konkrētā albuma – Apziņas plūsma. Izvēlējos tieši šo kompozīciju, jo tajā izstrādāts sižets, kurā ar mākslinieciskiem izteiksmes līdzekļiem tiek atainoti vēsturiskas personas pēdējie dzīves momenti. Proti, dziesma ir par slavenu amerikāņu rakstnieku Edgaru Alan Poe, kurš savus pēdējos dzīves brīžus aizvadīja uz ielas, būdams atkarīgs no alkohola un smagajām narkotikām. Viņš visu redzēja, pazina Edgara balsi. Oktobra dienas griezās uz apli kā valsis. Seja kamieļa vēmekļu krāsā. Bārā šķīdi trauki, kā ebrei kāzās vēlēšanas. Spekulācijas 1500 deputāti aģitēja ielās ar puinti. Viņš redzēja, kā Edgaru cienā rindi. Tāpat par rakstnieku pēdējām dienām ir uzņemta Jamesa McTeague filma ar nosaukumu Krauklis, no kā visticamāk izpildītājs iedvesmojies nosaukuma izveidošanā. Edgars Allans Poe savās pēdējās stundās tika atrasts guļam uz kādas ielas Baltimorā, ASV, kad tika nogādāts slimnīcā, kur arī nomira. Kā no sabiedrībā respektējams personas viņš nolaidās līdz šādam stāvoklim? Šis jautājums tiek uzdots arī dziesmas piedziedājumā. Ļoti patīk, ka mākslinieks šī dzejnieka pēdējo stundu aprakstu ir izveidojis maksimāli vizuālāk, ietverot dažādas salīdzinājumus un citus tēlainu mākslinieciskus līdzekļus, kas ļauj saklausīt to tekstu domās pārvērst filmas kadros. Pie sienām un vīri ar ūsām gluži, kā Staļinam saskatās un pienāk.
Ja jāraksturo šo dziesmu pēc teksta, tad varbūt nedaudz atkārtošos, bet vēlreiz gribu piebilst, ka tā ir tik bagāta ar pančiem, jeb tēlēniem izteiksmes līdzekļiem, ka to mierīgi varētu analizēt vidusskolas literatūras stundās, vienā rindā ar slavenu dzejnieku un rakstnieku darbiem. Visi panči ir izveidoti tā, ka ļoti labi papildina sižeta līniju un ļauj labāk strādāt fantāzijai, klausoties šo dziesmu. Uzskatu, ka Skutelis ir viens no labākajiem reperiem Latvijā, ja ne pats labākais dziesmu sižeta ziņā, jo viņa dziesmas vienmēr var klausīties kā stāstus un iejusties tajās. Un pēdējā, dziesma numur 5, Ansis, Zemestunda. Tā ir jaunākā Anša dziesma un tā guva ātru skatītāju ievērību. Pa mazāk nekā mēnesi tā savāca 242 tūkstoši skatījumu. Šajā dziesmā ir atspoguļots tēls, kurš piekdienas vakars pavada bārā un nereti mēdz sadzerties līdz bezfilmai. Šoreiz es biju tā laicī, man pa pāris stundas tev vajadzēja gaidīt, lai gan man visu mūžu tev vajadzēja gaidīt. Vēl tikai vienu glāzi bārmenim pielietas palūdzu pilnu, un tam man pazūd filmu. Dziesmas varonis šo konkrēto bāru nāk, jo to apmeklē kāda viņam ļoti īpaša meitene, kuru viņš it kā pazīst, bet it kā nepazīst. Dziesmas sižetā var saprast, ka viņš šo meiteni vēro no malas, tā arī nereiz pie tās nepieejot un nerunājot ar to. Var saprast, ka teksta galvenais varonis kaut kā vēlas iegūt viņas uzmanību. Es nedomāju, ka es tevi atradīšu. Sēž ar gatavību, ka šoreiz varbūt tu mani beidzot atpazīsi. Vienreiz liekas tu uz mani atskatījies. Viņa prātā notiek iekšējs pārdzīvojums, kas ir saistīts ar šo meiteni. Grūti saprast šīs meitenes saikni ar varoni, vai viņa vispār pazīst viņu, vai varbūt šai meitenei ir kāda pārnest nozīme, kā simbols, ko es neesmu spējis saprast. Katrā ziņā viņa šīs dziesmas varonim ir ļoti dārga. Nevaru ciest barmenis, saka, mēs tulīt laikam varam izciet, tevis te nav un man tas absolūti nedar prieku. Šīs rindas vēlreiz parāda to, ka viņš šo bāru apmeklē tikai šīs meitenes dēļ. Kaut gan nekur nav teicis, ka tā ir viņa. Bet es nedomāju, ka runa ir par čali. Tas būtu kaut kā baigi weird. Katrā ziņā teksta varons pārdzīvo par to, ka nav kopā ar šo meiteni, tāpēc aizdarās līdz bezfilmai. Jā, tās nedaudz skumšas tās, ja tā iedziļinās. Šīs dziesmas tehniskais izpildījums man izbrīnīja. Tas noteikti ir kaut kas jauns, turpretīm šāda stila repa dziesmas ir rētas latviešu hiphopā. Lielāko iespaidu ir atstājusi dziesmas ritmika, kas ir ļoti ātra. Uz bīta, kas šajā gadījumā ir 128 BPM, ja beats per minute, ir jārepo ļoti, ļoti ātri, un tas sagādā virkni izaicinājumu. Piemēram, pie šādiem tempiem ir grūti izmantot garus vārdus un daudzviet prasās norīt galotnes, lai iekļautos ritmā. Pie tādiem ātrākiem tekstiem ir jāpadomā arī par pauzēm, lai nerastos elpas trūkums. Šeit viss ir nostrādāts perfekti, ņemot vērā sarežģītības pakāpu šādam flovam. Bārs gandrīz tūkšs, kaut kur tālāk sēž pārīts klus, pie sapsazi, kurās pēdējās glāzītes viņi kaut ko pārmīt čukstus. Un citu nemā nevien, tevis te nav un es šo vietu vairāk nevaru ciest. Barmenis saka, mēs tulīt laikam varam izciet, tevis te nav un man tas absolūti nedar prieku. Es gaidu nākamo piekdienu katru nedēļas dienu. Tātad, šis bija eksperimentāls video, kurā mēģināja analizēt 5 latviešu repa dziesmas. Manuprāt, latviešu hiphops pēdējos gados ir strauji progresējis, it īpaši videoklipa ziņā un teksta izstrādes sarežģītībā. Tieši tāpēc nolēmu izveidot šādu tipu video. Katrā ziņā rakstiet komentāros, vai šāds formāts likās interesants. Neaizmirstiet abonēt kanālu, ja to vēl neesat izdarījuši, jo kanālā ir ļoti daudz informatīvu un izklaidējušu vlogi. Visu labu!